Labvakar, mīļie draugi! Prieks jūs redzēt kārtējās vakara sarunās par teoloģiju. Mūsu šī vakara tēma – grēksūdze. Un tādēļ atļaujiet man iesākt ar lūkšanu, kā jau parasti šajos vakaros, bet lūkšanai es gribētu izmantot, es pieņemu daudziem vai teju visiem, zināmos 51. Psalma vārdus. Es domāju, ka mēs tos visi vairāk vai mazāk zinām. Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlastībā. Izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā esmu grēkojis un darījis to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisns savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Radi manī, ak Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atkal atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Āmen. Sēdieties, draugi. Kā jau sacīju, es ceru, ka šie vārdi jums nebija sveši, jo, kā jūs zinat, tā ir tāda sena baznīcas tradīcija, savām lūkšanām izmantot psalmu vārdus. Un šis konkrētais 51. Psalms, kā vēl vairāk citi, ir viens no tā dēvētajiem grēku nožēlas psalmiem. Grēku nožēlas psalmi vecajā derībā ir vairāki. 6., 32., 38., 51., 102., 130., 143. Nav svarīgi tos varbūt tā gluži atcerēties, ja jūs lasāt psalmus, tad jūs arī jūtat šo noskaņu minētajos psalmos. Un viens no pirmajiem, kurš rietumu kristietībā šos minētos psalmus nodēvēja par tieši grēku nožēlas psalmiem, bija valstsvīrs, romiešu valstsvīrs Kasiodors, kurš dzīvoja 5. 6. Gadsimtā. Dzīves otrajā pusē viņš nodibināja klosteri, viņš bija kristietis, nodibināja klosteri un sarakstīja tādu darbu institucionis, kur šī darba pirmajā daļā viņš iekļāva psalmu komentārus un attiecīgi jau šos minētos nosauktos psalmus nodēvēja par grēku nožēlas psalmiem. Viņš bija patiesībā pirmais, kurš tā sistemātiski šādi psalmus aplūkoja un deva tiem šādu vērtējumu, un kopš tā laika, kopš 5. 6. Gadsimta, Rietumu baznīcā šāds skatījums uz minētajiem psalmiem ir arī saglabājies. Par grēksūdzi kā praksi, par grēku nožēlu kā cilvēka iekšēju emocionālu pārdzīvojumu, kā tādu afektu stāvokli, protams, ir rakstījuši jau baznīcas tēvi sen pirms minētā Kasiodora. Jo grēku nožēla un grēku sūdzēšana kā garīga prakse jau, protams, kristietībā ir ienākusi kopš judaisma, un droši vien ne tikai kristietība vai judaisms, bet daudzas citas reliģijas pazīst šo garīgo praksi, kad tu līdzdali to, kā tu jūties, kad tu līdzdali to, ko tu esi domājis, ko tu esi runājis, kā tu esi rīkojies, kad tu to līdzdali un izstāsti vēl kādam. Paši, es domāju, pat no savas pieredzes, pat ja mums nav bijusi kāda specifiski privāta grēksūdzes pieredze, mēs zinām no savas ikdienas dzīves,
ka dalīta bēda ir pusbēda. Es domāju, mēs zinām no savas ikdienas pieredzes, ka saruna, ja tā ir patiesa, tā vienmēr ir dziedinoša saruna. Un vēl jau vairāk, ja cilvēks, kuram mēs uzticamies, cilvēks, ar kuru mēs runājam, mēs zinām, ir pieredzējušāks cilvēks, gan vispār dzīves pieredzes ziņā, gan varbūt tieši konkrēti garīgās pieredzes ziņā, tad ne tikai mēs varam savu sirdi izskatīt, mums ne tikai paliek vieglāk psiholoģiski, ne tikai tiek dziedināta mūsu dvēseli, bet mēs zinām, ka mēs dabūsim un saņemsim kādu labu padomu. Šis cilvēks palīdzēs mums ieraudzīt to, ko mēs paši neieraugam. Vēl vairāk dažkārt sarunas laikā mēs paši, kuri esam spiesti formulēt savas izjūtas, ielikt vārdos, ieteikt vārdos to, kas mūsos notiek, mēs paši nereti šīs sarunas laikā nonākam pie kādiem secinājumiem. Jo saruna, valoda, kuru mēs lietojam, tā paredz strukturēt un sakārtot to, kas mūsos iekšā notiek. Lai mēs kādam izstāstītu, kā es jūtos, man tas ir jāaptver, man tas ir jāapzinās, man ir kaut kādi konkrēti vārdi jālieto. Es esmu, gribot, negribot, vismaz daļējā veidā vispirms pats spies tikt skaidrībā ar to, kas tad īsti manī notiek. Un tikai tad es to varu izstāstīt. Un tur jau tas dziedinošais un tas formējošais, kārtojošais process manī jau ir sācies. Jaunajā derībā mums arī ir zināmas vairākas rakstuvietas, kuras runā par grēka nožēlu, par grēksūdzi. Viena no tādām zināmākajām rakstuvietām ir, manuprāt, Jēkaba vēstulē atrodamās rindas, pamudinājums, kur Jēkabs saka, izsūdziet cits citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu. Lai gan vēlāk reformācijas tēvi, komentējot šo rakstuvietu, sacīs, ka Jēkabs šeit nerunā par tādu grēksūdzi, ko saka mācītājiem, bet gan par samierināšanos brāļu starpā vispār, jo šeit taču ir sacīts, ka grēksūdzi ir appusēji. Tātad reformācijas tēvi par šo konkrēto rakstuvietu saka, Te nav gluži runa par to sakramentālo noris, grēksūdzi kā tādu sakramentu. Šeit ir drīzāk runa par tādu vispārēju izlīgumu, par tādu vispārēju samierināšanos. Bet tā sakramentālā grēksūdze, tā ir netik daudz, kad mēs viens otram kaut ko izstāstam un viens par otru aizlūdzam, kur ir runa ne tikai par mūsu savstarpējām attiecībām, Tā sakramentālā grēksūdze norise vairāk attiecas, protams, uz cilvēka un dieva attiecībām. Tad lūk, grēksūdze kā norise notikums cilvēka un dieva attiecībās daudz skaidrāk tiek izteikta, piemēram, mums visiem labi zināmajā tēvreizes lūkšanā, kur mēs sakām ļoti konkrēti, mēs uzrunājam dievu, tā ir mūsu lūkšana, piedod mums mūsu parādus. Kas tas ir, ja ne grēksūdze? Tajā brīdī mēs domājam, kas ir mani parādi, kas ir manas nastas, ko Dievs es esmu tev parādā, ko neesmu izdarījis vai ko varbūt ne tā esmu izdarījis. Piedod man manus parādus, mūsu parādus. Kā arī mēs, protams, piedodam saviem parādniekiem. Bet tā ir lūkšana vērst uz Dievu. Un grēksūdze, protams, ir viena no lūkšanas jeb sarunas ar Dievu formām. Šaurāka, bet lūkšana. Lūkšana, kā mēs saprotam, ir ļoti plaši izprotama. Lūkšana ne tikai kā grēka nožēle, bet lūkšana kā saruna, kā pateicība, kā lūgums, kā varbūt sūdzēšanās un bēdāšanās un patiešām sirds izkratīšana vienkārši Dievam.
bet grēks sūdz šajā gadījumā kā ļoti konkrēti apzināta lieta, kur es esmu domājis par sevi. Kā esmu domājis, ko esmu sacījis, kā esmu rīkojies, kur ir mani parādi iepratim Dievam. Piedod mums mūsu parādus. Nu, un, protams, Jāņa pirmajā vēstulē, pirmajā nodaļā, 9. Pantā, ļoti skaidri formulēta atziņa. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsta mūs no visas netaisnības. Kristietība, un droši vien ne tikai, bet arī citādas reliģijas un garīgas prakses, paredz šīs attiecības starp cilvēkiem un Dievu. Un tās paredz sevis izvērtēšanu, sevis uzlūkošanu, sevis saprašanu, iedziļināšanos sevī. Un salīdzināšanu ar to standartu vai tiem standartiem, kādus es esmu iepazinis, sapratis, piedzīvojis, kad esmu nonācis attiecībās ar Dievu. Bet tas pavisam īstais teksts, ja tā varētu sacīt, uz ko balstās tradicionāla grēksūdzes izpratne, nu tādā gandrīz vai tādā nu, tehniskā nozīmē vai rituālā nozīmē, tas īstais teksts ir, protams, Mateja evaņģēlija 16. Nodaļā un Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļā atrodamie Jēzus vārdi, kur Mateja evaņģēlijā 16. Nodaļā 19. Pantā Jēzus sacīja Pēterim, es tev došu debesu valstības atslēgas. Un ko tu siesi virs zemes, tas būs siets arī debesīs. Un ko tu atraisīsi virs zemes, tam jābūt atraisītam arī debesīs. Un Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļā, jau notikums pēc augšām celšanās, Jēzus mēs lasām dvesa, un te ir tas vārds pneuma, gars, viņš dvesa, viņš deva mācakļiem svēto garu, un sacīja, ņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosit, tiem tie būs piedoti, un kam jūs tos paturēsit, tiem tie paliks. Diskusija varētu izvērsties mazliet par tēmu, kā īsti ir jāsaprot šie Jēzus vārdi. Vai viņš pavēl kādiem piedot un kādiem nepiedot? Vai viņš vienkārši apraksta to ļoti lielo varu, to ļoti lielo autoritāti, kuru viņš nu pat ir iedevis apustuļiem. Proti, ja būs kāds, kuram jūs teiksit, tev netiek piedots, tad Jēzus saka, rēķinieties, šis cilvēks ar tādu pārliecību arī dzīvos, ka viņam netiek piedots. Teiksiet cilvēkam, tev ir piedots, jūsu autoritāte ir tik liela, ka viņš dzīvos ar šādu pārliecību, ar šādu atbrīvotu sajūtu, ka viņam ir piedots. Pats teksts nepasaka mums priekšā. Pats teksts nepasaka, ka kādiem, ziniet, nepiedodiet. Vai kādiem, ziniet, piedodiet. Teksts vienkārši konstatē. Piedosiet, būs piedots. Nepiedosiet, paliks. Sasiesiet, nu tad mūžam paliks sasiets. Atraisīsiet, būs atraisīt. Tas ir apmēram tā, kā cilvēkam iedot, nezinu, asu nazi rokā un teikt, nu lūk instruments, ļoti ass priekšmets. Var nogalināt cilvēku, var arī nogriezt maizi šķēli. Rīkojies ļoti atbildīgi un ļoti uzmanīgi. Tā kā šīs divas raksturvietas ir tās, uz ko balstās grēksūdzes izpratne kristīgajā baznīcā. To dēvē par atslēgu varu.
tas ir tāds termins, kas ir iegājies, atslēgu vara, proti ir Dieva aicināti cilvēki, klasiskajā baznīcas izpratnē mācītāji, priesteri, kā Dieva aicināti cilvēki, kuriem Dievs ir uzticējis viņu vārdā sludināt, pasludināt grēku piedošanu jeb absolūciju. Romas katoļu baznīcā, kā daudzi to iespējams zina, runa ir par tā saucamo gandarīšanas un izlīkšanas sakramentu. Viss tā noris saucās šādi mazliet plašāk, ne vienkārši grēksūdzes sakraments, bet gandarīšanas un izlīkšanas sakraments. Katoliskās baznīcas katehisms, tāda diezgan bieza grāmata, jāsaka, tikpat bieza kā mūsu luteriskās ticības apliecības raksti, vienprātības grāmata, katoliskās baznīcas katehisms tā diezgan detalizēti un precīzi apraksta, kas tad tiek sagaidīts no viena cilvēka, kurš tā kā ņem līdzdaļu šajā sakramentā. Proti, gandarīšana uzliek grēciniekam par pienākumu labprātīgi pieņemt visu sekojošo. Sirdī nožēlu, uz lūpām atzīšanos, rīcībā pilnīgu pazemību vai auglīgu gandarīšanu. Manuprāt, diezgan precīzi, diezgan klasiski pasacīts. Tu esi pa īstam piedzīvojis šo grēksūdzes jeb gandarīšanas un izlīkšanas sakramentu, ja tavā sirdī ir nožēla, uz lūpām atzīšanās un rīcībā pazemība vai arī izmaiņas tavā rīcībā. Ja nav kāda no šiem elementiem, katoļu baznīca saka un viņiem var lielā mērā piekrist, ja tas jau ir mazliet šaubīgi vai cilvēks patiešām ir piedzīvojis šo sakramentu visā pilnībā. Saskaņā ar katoļu baznīcas, tā saucamo baznīcas bausli, kas nav Kristus pavēlēti baušļi vai Mozus doti baušļi, bet kas ir tā saucamais baznīcas bauslis, jeb tradīcijas, ieteikums, nu pat ne ieteikums, bauslis. Saskaņā ar to, ikvienam ticīgajam, kas sasniedzis prāta gadus, nu, diezgan skaidrs formulējums, kad tev prāts ir sācis darboties, tu esi sācis saprast kaut ko. Ikvienam ticīgajam, kas sasniedzis prāta gadus, ir pienākums vismaz reizi gadā atzīties savos smagajos grēkos. Tam, kam uz sirdsapziņas ir nāvīgs grēks, nedrīkst saņemt svēto komuniju, kaut arī viņš pārdzīvotu lielu nožēlu, pirms sakramentālās grēku piedošanas. Tātad, ja tu gribi iet pie svētā vakarēdiena katoļu baznīcā, un tu neesi bijis uz privātu dikti, tu nevari, tu nedrīkst saņemt svēto vakarēdienu. Lai saņemt svēto vakarēdienu, tev ir obligāti jāiet uz privātu dikti, un personīgi šie savi grēki jāizsūdz. Izņemot gadījumu, kā saka šis baznīcas katehisms, ja viņam ir kāds nopietns iemesls, kādēļ jāsaņem komunija, un viņam nav iespējams izsūdzēt grēkus. Nu tā. Bet nu, patiesībā šāda situācija gandrīz vai principā nav iespējama, jo komuniju tu saņem no priestera, un kas tad tev atturētu priesterim izsūdzēt grēkus? Kaut vai īsi un konkrēti, bet principā. Bet tātad, ja tu neesi bijis pie bikts, tad tu nevar saņemt komuniju jeb svēto vakarēdienu. Tā tas ir katoļu baznīcā. Reformācijas tēvi, Lutera, tātad Lutera laika biedri, kā mēs to lasām mūsu luteriskās baznīcas ticības apliecības rakstos, proti
Augsburgas ticības apliecības apoloģijā, 6. Artikulā par grēksūdzu un gandarīšanu. Šai tēmai ir veltīts vesels artikuls, vesela nodaļa, jo, kā jūs zinat, reformācijas laikā notika diezgan nopietnas un asas diskusijas par dažādiem ar mācību, ar baznīcas praksi saistītiem jautājumiem, tai skaitā arī par grēksūdzi un gandarīšanu. Bet šajā te minētajā artikulā reformācijas tēvi raksta, mēs saglabājam grēksūdzi, jo īpaši absolūcijas jeb grēku piedošanas pasludinājuma dēļ, kas ir Dieva vārds, kuru pēc dievišķām pilnvarām ar atslēgu varu pasludina cilvēkiem. Tādēļ būtu nepareizi, ja baznīca atteiktos no privātas absolūcijas. Mēs jau iepriekš esam sacījuši, ka saskaņā ar dievišķo likumu pārkāpumu uzskaitīšana grēksūdzē nav nepieciešama. Tātad ievērosim divas lietas. Pirmkārt, luterāņi neatmet grēksūdzi kā tādu, kā principu. Vēl vairāk luterāņi neatmet arī privāto grēksūdzi. Viņi saka, tā ir svarīga lieta. Arī privātā grēksūdze ir svarīga lieta. Un kāpēc? Tāpēc, ka tur tiek pasludināta grēku piedošana. Un atcerēsimies to Jēzus sacīto, ja tu atraisīsi, tas tiks atraisīts. Tam ir liela nozīme cilvēka dzīvē, ja viņš dzird, ka viņam ir pasludināts izlīgums, izlīgums ar Dievu. Šī pastorālā iemesla dēļ, šī evaņģēlija pasludinājuma dēļ, luterāņi saka, mēs nekādi nedrīkstam atteikties no grēksūdzes un arī no privātās bikts un privātās absolūcijas nē. Bet, viņi saka, un tā ir otra lieta, skrupulāza grēku uzskaitīšana nav nepieciešama. Jo te mums ir mazliet jāatcerās arī pats reformācijas konteksts. Luters, kā mēs zinām, bija katoļu mūks. Ļoti dedzīgs savā dievbībā, ļoti stingrs savā izpratnē par baznīcas kārtību, ļoti centīgs, viņš esot nogurdinājis, burtiski nogurdinājis fiziski savu bikstēvu ar to, ka viņš visu laiku saskatīja kaut kur savus grēkus, savus problēmas. Viņš nemitīgi nožēloja, nemitīgi traucēja savu bikstēvu, tas bija pārguris, jo Luters visu laiku mācās viņam virsū, viņš atkal kaut ko pamanījis pie sevis, atkal kaut ko ieraudzījis, atkal. Varētu teikt, Luters dzīvoja nemitīgā tādā katarsē, tādā grēku nožēlā, nu tā, kad gandrīz vai uz tādas spēku izsīkuma robežas. Bet tur vēlāk diskusijā par šo tēmu, cik lielā mērā ir nepieciešams iedziļināties katrā savā grēkā, grēciņā, domā, vārdā, cik skrupulozi nepieciešams piefiksēt un gandrīz vai pierakstīt, vai nezinu, šajos laikos filmēt sev visu laiku un tad dienas beigās stīt to filmu atpakaļ. Tas nav nepieciešams. Tā iemesla dēļ, kā viņa atsaucās uz kādu no psalmiem, kurš cilvēks apzinās savu nomaldīšanos. Tu nespēji vienkārši fiziski izsekot līdzi visiem saviem grēkiem, visām domām, kas tev pazibējušas, tas praktiski nav iespējams. Tāpēc nemānīsim sevi, viņi saka, un nenomocīsim sevi. Tas nav nepieciešams. Dievam nevajag, lai mēs uzskaitam absolūti visu. Viņš pirmkārt to visu redz. Nu tā vienkārši sakot, viņš ir informētāks par mums nekā mēs paši. Tas ir viens. Un otrs, tas nav grēksūdzes mērķis ar dzēžgumī izdzēst katru domu, katru vārdu, katru aplamību. Grēksūdzes, jeb absolūcijas, grēka piedošanas pasludināja mērķis ir pasludināt tev, ka Dievs tevi pieņem. Tev ir piedots. Tu tiec pieņemts tāds, kāds tu esi.
ar nožēlu sirdī, ar atzīšanos uz lūpām un ar pazemīgu rīcību turpmāk. Luteriskajā tradīcijā, kā jūs zinat, grēksūdze ir divi veidi – publiska, vispārēja grēksūdze, kuru mēs piedzīvojam dievkalpojumā, dievkalpojumam sākoties, diezgan vispārējs teksts tiek sacīts, proti es esmu grēkojis domās, vārdos un darbos. Un neķeriet kreņķi, neesiet izmisuši, ja tajā brīdī, kad mācītājs vai mēs visi kopā sakam šos vārdus, jūs nepaspējat ātrumā iziet visam savam grēku sarakstam cauri. Par to nepārdzīvojiet. Tas nav mērķis. Tas nav mērķis. Jums tā dēļ nav jājūtās vēl sliktāk, ka jūs nožēlojat savus grēkus un jūtaties grēcīgs, jo neesat paspējis nožēlot savus grēkus visus. Ja? Tas jūs iekritīsit vienkārši dubultas lazdā, no kura grūti tikt laukā pēc tam. Bet šis formulējums ir vispārīgs, lai atgādinātu mums par mūsu vispārīgo grēcīgo stāvokli. Jo tā grēku, konkrēto grēku uzskaitīšana, ja mēs kādā brīdī pie tās ķeramies, un vēlāk mēs to arī redzēsim vairāk uz beigām, tās mērķis jau, kā teicu, nav uztaisīt grēku katalogu katram mīļam brīdim, lai pēc tam viņu dzēstu laukā pa vienam vārnam. Bet grēksūdzes mērķis ir mums atgādināt mūsu vispārējo stāvokli šajā pasaulē. Es esmu cilvēks, tikai cilvēks. Es neesmu Dievs. Dievs ir Dievs. Es esmu cilvēks. Tas ir, kas ir grēksūdes un absolūcijas galamērķis – atgādināt šo vispārējo stāvokli. Bet privātā grēksūdze tā gan ir konkrētāka. Tas joprojām tam nevajadzētu būt absolūtam katalogam, kā jau to teicu, bet tā jau gan būtu konkrētāka lieta. Ja jūs esat izdomājis, ka jūs gribētu privātu grēksūdzi, tad ir jābūt kādai konkrētai lietai, ar kuru jūs nākat pie mācītāja. Privātai grēksūdzei būtu par maz atnākt un pateikt, mācītāji, esmu grēcīgs. Pasludiniet man grēku piedošanu. Ne, ir labi. Varbūt arī pat tas kādreiz nodar, jo kas ir privātās grēksūdzes labums? Ja es esmu baznīcā dievkalpojumā, viens no entiem cilvēkiem, kuriem mācītājs pasludina, ka jūsu grēki jums piedoti, vienā brīdī man var rasties šaubas. Vai mani viņš pamanīja, vai viņš paskatījās arī uz mani, vai tas, ko viņš teica, attiecās arī uz mani, bet varbūt es neesmu tāds kā tie, varbūt viņi ir kārtīgāk nožēlojuši, varbūt es kaut ko esmu palaidis garām. Respektīvi, šīs šaubas vienmēr cilvēkā var būt klātesoši. Tad privātās absolūcijas uzdevums ir kliedēt šīs šaubas. Un patiešām pasniegt cilvēkam evaņģēlī tīrā veidā, jā, arī tev, konkrētais cilvēks, tikai tev šie grēki, patiešām tavi grēki tavā dzīvē ir piedoti. Un šī skaidrība, jeb šī pārliecība mums šatad nodara dzīvē. Es domāju, daudz cilvēki brīžiem jūtas visnotaļ nepārliecināti. Vai žēlastība, par kuru visapkārt visi runā, vai tā pat tiešām attiecas arī uz mani. Tad privāta absolūcija saka, jā, arī uz tevi. Privātā grēksūdze, citējot atkal vienprātības grāmatu, luteriskās reformācijas teologus, privātā grēksūdze kalpo, lai izsūdzētu ko īpašu, kas mūs nomāc vai kārdina, nomoka un nedod mieru, neļauj būt stipriem ticībā. Lai izsūdzot to brālim, mēs saņemtu padomu, mierinājumu un stiprinājumu, kad un cik bieži vien gribam. Šī ir svarīga piebilde. Privātā bikts, kad un cik bieži
vien gribam. Jo šāda grēksūdze nav ietverta pavēlē, kā pārējās divas. Un šai konkrētajā vietā viņi domā ar pavēli lūkšanu pēc piedošanas Dievam un lūkšanas piedošanu viens otram. Šīs, viņi saka, tās ir divas obligātas lietas, kad mēs atvainojamies par kaut ko lūdzam piedošanu, otram cilvēkam, ja esam nodarījuši pāri, tā ir obligāta lieta, viņi saka, tā ir pavēlēta, tāpat arī lūgt piedošanu Dievam, tā arī pavēlēta. Bet privātbikts pavēlēta nav. Bet mēs drīkstam viņu praktizēt ik reizi, kad mums ir šāda nepieciešamība dzirdēt personīgi man veltītu grēku piedošanas pasludinājumu un saņemt kādu padomu, iedrošinājumu un stiprinājumu vārdu. Tātad, šāda grēksūdze, privāta grēksūdze nav ietverta pavēlē kā pārējās divas, bet atvēlēta katram, kam tā vajadzīga, un tad, kad viņam nepieciešams. Pretēji tātad katoļu baznīcai, kuri saka, vismaz vienreiz gadā obligāti, un pirms katras komunijas obligāti, ja vien tu vēlies nākt pie komunijas, tad obligāti privāti bikts, un ne mazāk, ne retākā reiz gadā. Tad luteriskā baznīca saka, vispārējā grēksūdze, pilnīgi pietiekama, ja tev ir šaubas, ja tev ir sajūta, ka tu gribi dzirdēt evaņģēliju pasludinājumu personīgi, tad ik reizi, kad tev šī privāta absolūcija ir nepieciešama. Augsburgas ticības apliecības apoloģijā artikulā par grēku nožēlu. Reformācijas tēvi raksta, ka grēku nožēlai ir divas daļas. No vienas puses tā ir sirds satriektība, tas ir tas emocionālais afekts, tas iekšējais pārdzīvojums. Tu pārdzīvo to sirds satriektību. Tā ir liecība, tā ir viena liecība tavai grēku nožēlai. Bet grēku nožēlai ir arī otra puse, un tā ir ticība. Jo tu taču ar šo savu satriektību kaut kur vērsies. Tu taču pie kaut kā vērsies. Tu to izsaki kādam. Ja tu vienkārši esi satriekts un bez ticības, tad tāds cilvēks līdzinās, kuram jaunās derības personāžam? Jūda, kurš nodeva Jēzu. Mēs zinām, viņš ārkārtīgi pārdzīvoja to, bet tā vietā, lai vērstos pie Dieva, lai runāt ar kādu, ko viņš izdarīja, viņš aizgāja pakārās. Ja? Šī viņa sirds satriektība bija, tā bija liela, briesmīga, smaga, bet viņā nebija ticības. Un tas viņam nelīdzēja neniek. Tad lūk, grēka nožēlē ir divas daļas, sirds satriektība un ticība. Ja kāds grib pielikt klāt trešo daļu, proti, pienācīgas nožēlas augļus, tas ir visas dzīves un ieradumu pārmaiņu uz labāko, pret to mēs neiebilstam. Ja tava dzīve pēc tam mainās un tu nesi pienācīgas atgriešanās augļus, lieliski, bet grēka nožēlē ir šīs divas komponentes primāri. Tava sirds satriektība un tava ticība. Ja tur ir arī augļi no tā, brīnišķīgi. Un šeit tiek piesaukta rakstuvieta 1. Samuēla grāmatā, 2. Nodaļā. Tas kungs nokauj, un viņš dara dzīvi. Viņš nogrūž lejā ellē un atkal uzved augšā. Un tiek komentēts, no šīm viena daļa nozīmē sirds satriektību, otra nozīmē ticību. Proti, tas kungs nokauj, nogrūž lejā ellē, tas ir tas iekšējais sirds satriektības stāvoklis. Tev ir sajūta, tu esi pagalam,
tu esi beigts, tu esi iznīcināts, tava sirdsapziņa tevi apsūdz, tu esi nogrūst cellē, tev ir slikti. Bet kungs dara dzīvu, viņš atkal uzved augšā, un tā ir ticība, kura tiecas pretī Dievam, un kuras dēļ ir iespējams atkal piecelties kājās. Šī satriektība un ticība, šīs abas lietas, diezgan skaidri parādās arī jau pieminētajos grēku nožēlas psalmos. Arī tajā 51. Psalmā, ar kuru mēs iesākām, arī tur parādās šī psalma autora, konkrēti Dāvida, un atcerēsimies, ka šī ir Dāvida dziesma, kad pravietis Nātans nāca pie viņa pēc tam, kad viņš bija grēkojis ar Batsebu. Ja? Atcerties to situāciju vecajā derībā, Dāvids ir iekārojis kādu sievieti, tā ir precēta sieva, viņš aizsūta viņas vīru, kas ir karavadonis kaujā, lūdz nepiesekt viņa aizmuguri, viņš aiziet bojā, un tad Dāvids steidz mierināt sērojošu atraitni, kurai, protams, tas liekas tā ļoti glaimojoši, ka pats valdnieks nāk viņu mierināt un beigās viņš ar viņu pārguļ. Un tad Nātans nāk, pravietis Nātans atnāk un stāsta to slaveno līdzību par to nabadziņu, kam bija tā vienīga aitiņa un tas bagātnieks to nolaupīja un atņēma un nogalināja un Dāvids ir sašuts un Nātans saka, tu esi šis bagātnieks, kuram ir milzīgi ganāmpulki, bet tu nogalināji to nabadziņu, lai atņemtu viņam to aitiņu. Un tad Dāvidā mosta šī, viņš ierauga, viņš attopās, ko viņš ir izdarījis. Un tā rezultātā ir tapusi šī dziesma, šis 51. Psalms. Sirds satriektība šeit, kur parādās. Viņš saka, tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā esmu grēkojis un darījis to, kas ļauns tavās acīs. Šeit parādās tas emocionālais pārdzīvojums, un vienlaikus šeit ir klātesoša arī ticība. Viņš saka, apžēlojies par maniek Dievus savā žēlastībā, izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Viņam nav kur likties ar savu sirds satriektību, kā vienīgi pie Dieva. Un cerēt un ticēt, ka Dievs spēj piedot, ka Dievs spēj pārkāpumus dzēst. Varbūt pazīstamāks nekā 51. Psalms, daudziem ir 32. Kura sākumu jūs vienmēr dzirdat dievkalpojumā mūsu baznīcā, svētīgs, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki nolīdzināti, svētīgs tas cilvēks, kam tas kungs nepielīdzina viņu vainu, kura sirdī nav viltības. Kamēr es klusēju, mani kauli panīka, un man bija jāvaid cauru dienu. Man spēks izkalta kā zeme vasaras bulā, un tu piedevi man grēka vainu. Tu esi mans patvērums, tu mani sargāsi briesmās, tu liksi atskanēt ap mani pestīšanas gavilēm. Lūk, sirds satriektība no vienas puses un vienlaikus ticība un paļāvība uz Dieva žēlastību. Mēs apliecinām, kā Augsburgas ticības apliecības apoloģijā sacīts, mēs apliecinām, ka pēc grēka nožēlas, proti atgriešanās vai atdzimšanas, ir jāseko labiem darbiem, ir jāseko labiem augļiem visā cilvēka dzīvē. Tā nav patiesa atgriešanās vai patiesa sirds satriektība, ja tai neseko miesas tieksmju nonāvēšana un labi augi. Tātad kaut kādai virzībai ir jābūt. Virzībai ne tikai satriektībai, ne tikai asarām, bet kaut kādai virzībai ir jābūt. Tad tā ir līdz galam patiesa grēka nožēla. Grēka nožēlē ir jārada labi augļi. Kas ir šie labi augļi? To māca baušļi.
lūkšana, pateicība, evaņģēlija apliecināšana un mācīšana, paklausība vecākiem un valdībai, uzticīga kalpošana savā aicinājumā, būt saticīgiem, neslepkavot, neturēt naidu, cik iespējams dot trūcīgiem, nebūt netiklam, nepārkāpt laulību, savaldīties, būt disciplinētam, savaldīt miesu, būt patiesīgam. Tie visi ir pienācīgi atgriešanās augi. Bet šeit reformācijas tēvi ļoti uzsver, tas viss nevis ne mūžīgā soda izpirkšanas dēļ, bet lai nepakļautos velnam un neapgrēcinātos pret svēto garu. Respektīvi, tiem augļiem tie nav nosacījums. Tie augļi nav nosacījums. Piedošana tev jau ir pasludināta. Punkt. Tu jau esi atraisīts, tu jau esi brīvs, tev jau ir piedots. Nesekos tur atgriešanās auga. Sekos atkal jauni grēki, sūdzēs no jauna. Mēs dzīvojam no šīs žēlastības, mēs dzīvojam no šīs cerības. Bet mēs nedrīkstētu nolikt tos ratus priekšā zirgam. Respektīvi, nevis tu vispirms tagad nesīsi augļus, Un Dievs paskatīsies uz augļiem, teiks, ir labi, un tad tāpēc tev tiek piedots. Nē, nē, vienmēr otrādi, un tikai otrādi. Tikai atbrīvots, atpestīts, apžēlots cilvēks ir brīvs, viņā atraisās svētā gara klātbūtne, lai viņš spētu kaut ko labu darīt. Nekad ne otrādi. Ja cilvēks pats no sevis neatpestīts, neatbrīvots, centīsies izspiest labos augļus, tur nekas vairāk par liekulību nesanāks. Bet tikai tad, kad tu esi satvēris to piedošanu, apzinājies šo piedošanu, tad tu esi spējīgs šos labos augļus nest. Tās varbūt ir tādas liekas nesvarīgas nianses, bet dažkārt tajā konkrētajā praktiskajā dzīvē ļoti noderīgas nianses. Jo ļoti bieži cilvēkiem sajūk, kas ir vispirms un kas ir pēc tam. Ļoti bieži, un te būtu tā atšķirība starp bauslību un evaņģēliju, kā luteriskā tradīcija runā. Ļoti bieži mēs dzirdam bauslību visapkārt. Proti mīlestība, jā, jā, piedošana, jā, jā, bet ja tu, nu tad tev tas būs. Bet tā ir bauslība. Ar to neko nevar izdarīt. Ar to paliek tikai vēl grūtāk. Jo tā apgrūtina sirdsapziņu. Tu vienmēr saproti, ka lai tu kaut ko iemantotu, tev ir jāizdara tur tas un tas un tas. Un tu nekad nesasniedz to. Jo bauslības prasības vienmēr ir pārāk augstas. Bauslība tev vienkārši iedzen stūrī. Tā iedzen tevi izmisumā. Un patiesībā tas ir bauslības mērķis. Iedzīt cilvēku stūrī, iedzīt viņu izmisumā. Ziniet, tā kā izsit drošinātājus. Korķus izsit. Tu centies, tu dari, tev liekas, nu jau man sanāk, nu jau es visu spēju, nu es visu varu. Piepieši tu sastopies ar kaut ko tādu, kas vienkārši izbliež visus korķus. Absolūti tums iestājas. Un tikai tad, kad šie korķi ir izsisti, tikai tad cilvēks beidzot ir gatavs paļauties, pa īstam paļauties uz Dievu. Kamēr nav šis īssavienojums, kamēr nav šie korķi izsisti, cilvēks aizvien pats mēģina kaut ko stūrēt savā dzīvē. Un redziet, par to es gribu tagad mazliet pastāstīt no cita aspekta. Proti, mēs pieskārāmies šai tēmai no Bībeles aspekta, dažādas rakstuvietas dzirdējām, mēs pieskārāmies šai tēmai no tradīcijas aspekta, no baznīcas tradīcijas viedokļa, ko saka katoļu baznīca, ko saka luteriskā. Ļoti daudz par šo tēmu runā neapšaubāmi pareizticīgo baznīca, baznīca tēvi, tur ir ļoti daudz visa kā.
Bet es jums gribu mazliet par šo tēmu pastāstīt arī no viena, varbūt ne tik pierasta aspekta, proti no psiholoģijas vai psihoanalīzes vai, kā to moderni dēvē, kognitīvo zinātņu aspekta, proti, kā mēs domājam, kā mēs uztveram pasauli un kāpēc tieši tā mēs viņu uztveram un kādi ir tie domāšanas modeļi, kas mūsu galvās notiek un kāpēc grēksūdze ir ļoti svarīga no arī šāda aspekta. Un proti, te man ir mazliet jāņem talkā mans nu tāds iemīļots jājamzirdziņš no bioloģijas viedokļa cilvēka smadzeņu uzbūve. Jūs zināt, es esmu par šīm lietām runājis šur un tur, šad un tad, bet nu mazliet atgādināšu. Smadzenes, cilvēka smadzenes nav viendabīga masa mūsu galvās, bet smadzenes ir trīsdaļīgas. Mums ir tā saucamās reptīliskās smadzenes, kuras atbild par visa veida refleksiem, instinktiem, kustības, elpošana, visi tie neapzinātie refleksi, pateicoties, kuriem mēs spējam funkcionēt. Tie visi darbojās reptīliskajās smadzenēs. Tad mums ir vēl limbiskās smadzenes, virs tām reptīliskajām. Tur veidojas mūsu emocijas. Tur mājo mūsu emocijas. Dusmas, prieks, bailes, visāda veida emocionālas reakcijas tur rodās, tur veidojās, tur nostiprinās, tur mums izveidojas emocionāla atmiņa. Jūs varat atcerēties kādu bērnības notikumu, kurš sen ir beidzies, bet pēkšņi jūs sajūtaties kaut kā šobrīd šeit. Tāpēc, ka tas bērnības notikums ir bijis emocionāli tik spilgts, ka tas ir atstājis burtiski fiziskus nospiedumus, fiziskus slēgumus jūsu limbiskajās smadzenēs. Un jūs reaģējat šobrīd uz notikumu, kas vairs sen nepastāv realitātē. To padara iespējamu limbiskās smadzenes, kur emocijas veidojas. Un tad mums ir vēl neokorteks. Tā virsējā daļa, smadzeņu daļa, kas atbild par mūsu spriest spējām, par loģiku, par iztēli, par valodu, mūsu racionalitāte mājo neokorteksā. Bet ir tā, ka šīs smadzenes ir, nu kā jau teicu, trīsdaļīgas, tās nav viendabīgas un Tas kontakts starp šīm trim smadzeņu daļām nav tāds plūstošs un nepārējošs. Tās trīs smadzeņu daļas savā starpā, protams, ir savienotas ar kaut kādām informācijas plūsmām, bet ne tik plūstoši un viendabīgi, kā mēs to gribētu. Tāpēc, ka viņas ir laika gaitā veidojušās atsevišķi. Jūs zinat, ir dažādi dzīvnieki, kuriem ir tikai reptīliskās smadzenes. Ir dzīvnieki, kuriem ir gan reptīliskās, gan limbiskās smadzenes, bet nav neokorteks. Tad savukārt, lūk, cilvēks ir tāds radījums šajā pasaulē, kuram ir visi trīs smadzeņu, tā sakot, attīstības posmi šajā galvas kausā iekšā, bet nu tie ir savā starpā nepārāk labi saistīti. Un tagad, draugi, svarīga lieta. Kad mēs domājam un skatāmies uz šo pasauli un jūtamies kaut kā, nu vienkārši dzīvojam savu dzīvi. Mēs dažkārt piedzīvojam tādus mirkļus, kad mēs kaut ko nesaprotam. Kad mums kaut kas, mēs tā kā piedzīvojam, bet mums nav skaidrs, kas tas ir. Mums ir kaut kādas dīvainas izjūtas, dīvainas nojausmas. Kaut kādas tādas irracionālas izjūtas, tādas, nu, kuras tu nespēji pamatot ar savu prātu, ar savu racionalitāti. Mīlestība, reliģiskie pārdzīvojumi,
tie neiekļaujas loģikā un neokorteksa skaidrojumos. Tie ir tādi nelīdz galam saprotams pieredzes. Tad redziet, draugi, cilvēku smadzeņu pētnieki saka, ka tā iracionalitāte, jeb tie neizskaidrojumie stāvokļi vai neizskaidrojumās sajūtas mūsos rodas tāpēc, ka starp šīm smadzeņu daļām nav šī kontakta pietiekami intensīva un skaidra un plūstoša. Tajās informācijas sastāvdaļās tur ir tādi pārtraukumi. Un tāpēc mums ir tādas pieredzes, kuras mēs līdz galam nespējam apjaust. Un tad mēs viņus, kad mēs viņus sajūtam, mēs viņus kaut kā, nu, kaut kas jau ir jādara ar to pieredzi. Un tad mēs to pieredzi kaut kā mēģinam ar prātu, ar to neokorteksu kaut kā, nu, saprast, nu, kas tad tas ir, ko es tagad piedzīvoju. Un tad, kā nu kuro reizi mēs to iztūkojam. Man vairāk tāda tuvāka, nu, tēma vai piemēri ir par cilvēku savstarpējām attiecībām. Jūs zināt, es vadu arī pirmsaulības seminārus šeit par vīriešu un sieviešu savstarpējām attiecībām. Un tajās attiecībās ļoti bieži ir tā. Cilvēki, puis un meitene, iemīlas viens otrā. Nu, tā ir tāda brīnišķīga sajūta. Es ceru, ka jūs vēl atcerties, esat piedzīvojuši tādu. Tā brīnišķīgā sajūta, nu, ka jūs esat iemīlējušies. Nu, viņa ir tāda, nu, tu to nevar tā vienkārši aprakstīt kaut kādā loģiskā, racionālā veidā, nu, tā vienkārši atnāk pie tevis. Viņa ir tik dziļa, viņa ir tik fundamentāla, ka viņa vienkārši pārmaina visu tavu dzīvi, visu tavu domāšanu. Un tad tu esi gatavs tai meitenei solīt visu ko, ja, tur zvaigznes no debesīm nonest, mīlēt viņu līdz mūža galam, un, nu, visu iespējamo, tāpēc, ka tas ir kaut kas tāds dievišķis, gandrīz vai kas tev ir pārņēmis. Nu, tu, un kādreiz cilvēki tā arī to formulē, Dievs man atsūtīja šo cilvēku. Ja? Jo tā pieredze ir tik tāda fundamentāla, ka Dievs ir tas, kas man ir atsūtījis šo cilvēku. Un tad paiet laiks, un šie cilvēki dzīvo kopā un tā, un tur pienāk kaut kādas krīzes, kā jau visās attiecībās. Un vienu dienu tev pārņem jauna sajūta. Tikpat fundamentāla, tikpat tāda dievišķa varētu teikt, tu saproti, es kļūdījos pirmā reizē. Ja? Es saprotu, ka... Nu, ka tas Dieva sūtītais cilvēks, nu, nav šī sieviete, kurai jau ir 40, bet tas Dieva sūtītais cilvēks ir tā 25-gadīgā kaimiņiene, ja, uz kuru es tur skatos no rītiem. Nu, man pilnīgi ir sajūta, ka pats liktenis mūs ir savedis kopā. Ja? Nu, kad Dievs kaut ko ļoti svarīgu man grib pateikt ar to, ka es esmu sastapis šo jauno sievieti. Jūs saprotat to loģiku, ja? Es piedzīvoju kaut kādus ļoti dziļus impulsus sevī, bet viņi ir tik neapjausti, tik dziļi, ka es īstenībā nezinu, ko ar tiem iesākt, un es viņus iztulkoju, nu, ar sevi izdevīgiem, jā, ļoti bieži, visbiežāk, sevi izdevīgiem tēliem, jēdzieniem, simboliem. Proti, es vienkārši gribu tikt vaļā no vecās sievas un pārgulēt ar šo jauno sievieti. Tas ir, kas ir būtība tam visam stāstam, ja? Bet es to tā aprakstu, es to tā iztulkoju, nu, tik garīgi, nu, tik tā brīnišķīgi, ja? Kad tā no malas tu klausies un tu saproti, nu, baigās lietas Dievs dara, ja? Redz, kā viņš tev pieved vienā brīdī cilvēku kādu, un tad viņš to cilvēku tā kā no tevis aizved prom un atved tev nākamo cilvēku tavā dzīvē, nu, vai nav jauki, vai ne? Nu, tā, ka tu jūti, Dievs par tevi rūpējis, ja? Tādas ir tās pieredzes. Tas ir tikai tāds viens šaurs fragments, ko es tagad izstāstu. Un tagad redziet, draugi, man tā svarīgākā lieta, ko es gribu, lai jūs saprotat. Es personīgi domāju, ka cilvēkam ir divu līmeņu reliģiskas pieredzes. Divu līmeņu reliģiskas pieredzes. Pirmā līmeņa reliģiskā pieredze izriet
no mūsu uzbūves, no mūsu smadzeņu uzbūves. Pirmā līmeņa reliģiskā pieredze ir tā, kur mēs jūtam vienkārši kaut kādus impulsus, kaut kādas pieredzes, kaut kādas izjūtas, kuras rodas no to smadzeņu no tā, ka tās smadzenes nav tik precīzi saaugušas kopā, ka viņas tomēr ir trīs dažādas smadzenes, tai vienā galvas kausā tur impulsi ir, bet precīzi viņas nav. Tad lūk, pirmā līmeņa reliģiskā pieredze veidojas no šīm izjūtām. Un mēs ar to neokorteksu, mēs mēģinām kaut kā saprast, kas tad ir tas, ko es piedzīvoju, kāpēc man ir šādas izjūtas, kāpēc man ir sajūta, ka kaut kas augstāks eksistē, kad kaut kas ar mani notiek un paveicās, man kaut kā liekas, ka tur kāds man ir palīdzējis, vai kad man kaut kas nepaveicās, man liekas, ka kāds man ir tur nolādējis, vai kāds man tur ļaunu aci uzlicis, vai respektīvi, pirmā līmeņa reliģiskā pieredze ir aizvien vārīšanās pašiem savā iekšējā pasaulē, es teiktu to tā, ļoti prozaiski, ja? Tā ir tāda ņemšanās joprojām pašiem ar sevi. Un mēs mēģinām to, kas tur mūsu galvās notiek, mēs mēģinām to kaut kā sakārtot, kaut kur ierakstīt kaut kādās schēmās. Mūsu neokorteks ņemās kā traks un mēģina saprast, kas tad ir tas, kas ar mani notiek. Un viņš ņem palīgā visāda veida dzirdētus stāstus un tēlus un simbolus un Un, draugi, ja jūs tā padomājat, kas ir priekšstats par Dievu ļoti bieži? Tas ir kaut kas no Ziemassvētku vecīša, kaut kas no mana tēva, kaut kas no mana vecā tēva, kaut kas no leģendām senām, kaut kas no pasakām dzirdēts, kaut kas no vēl kaut kā. Priekšstats par Dievu ļoti bieži aprobežojas ar to, ar tiem vārdiem, simboliem, pieredzi, kas man ir bijusi te savas līdzinējās dzīves laikā. Un arī to priekšstatu par Dievu, arī to es mēģinu kaut kur iekārtot, kaut kur atrast viņam vietu, kaut kā viņu ierāmēt, kaut kā tikt ar viņu galā. Tas ir kā darbojās mūsu izdzīvošanas instinkts. Man ir jābūt pārliecībai, ka es dzīvoju, ka es spēju tikt galā ar dzīvi, brīžiem varbūt nespēju, bet tāpēc man ir Dievs, un Dievs man dara šito, un ja es darīšu tā, Dievs man darīs to, un tā aizvien ir mēģināšana kontrolēt visu. Un tā manā apziņā nāk iekšā visādi veidi impulsi. No zemākajām smadzenēm uz augstākām, no ārpus visādi notikumi, visādi impulsi. Es mēģinu ar to visu tik galā. Dažreiz veiksmīgi, dažreiz mazāk veiksmīgi, bet galva strādā. Kā traka. Bet aizvien tā ir pirmā līmeņa reliģiskā pieredze, aizvien tā ir ņemšanās pašam ar sevi. Līdz notiek trakākais. Tiek izsisti korķi. Notiek tāds dzīves kaut kas, kas vienkārši man izslēdz laukā. Nomirst kāds, kāda traģēdija notiek, kaut ko nevar izdarīt. Respektīvi, notiek kaut kāds tāds notikums, kuru es nekādi nespēju vairs ietekmēt, menedžēt, kontrolēt. Es attopos pie sasistas silas. Visi mani drošinātāji ir izbliest ārā, es saprotu, ka es neko nesaprotu, es neko nevaru. Esmu salausts, esmu satriekts lupatās, manis vairs nav. Dariet ar mani, ko gribiet. Es vairs neko nevaru. Šādi ļoti dramatiski notikumi noved pie tā, ko es dēvēju par otrā līmeņa reliģisko pieredzi. Proti, beidzot, mēs esam izlauzušies no savas iekšējās realitātes un beidzot, mēs esam atvērti
realitātei plašajai. Proti, es nezinu, kas ir kas, es nezinu, kā būs, es vienkārši ļaujos. Es pat nezinu, kam, es vienkārši esmu atvērts. Un tajā mirklī, kad ir sabrukušas visas manas rūpīgi būvētās sistēmiņas un kastītes un schēmiņas, tajā brīdī es esmu atvērts plašākai realitātei, kas ir īstenībā Dieva klātbūtne. Kas ir īstenībā Dieva klātbūtne. Tie, kuri to ir piedzīvojuši, zina, par ko ir stāsts. Kuri to nav piedzīvojuši, klausās un brīnās. Es nevaru jums palīdzēt. Kad cilvēks ir piedzīvojis šo otrā līmeņa garīgo pārdzīvojumu, un kad viņam kāds jautā, kas īsti notika, tu esi citādāks, viņam kaut kā ir jāpaskaidro, kas notika. Ironiskā kārtā mēs jau no sevis nekur tālu neesam aizgājuši. Mēs joprojām lietosim vārdu Dievus. Lietosim kaut kādus pierastus izteiksmus līdzekļus, bet tie vairs nebūs tie vārdi, tur vairs nebūs tas vecais saturs. Vārdi būs tie paši, bet saturs būs kļuvis cits. Tad lūk šo pāreju no pirmā līmeņa reliģiskās pieredzes uz otrā līmeņa reliģisko pieredzi, tā notiek tikai caur to drošinātā izsišanu. Kamēr mēs esam spējīgi, mūsu prāts nenormāli strādā, lai mēs paši spētu visu nokontrolēt. Un tā ir joprojām ņemšanās pašiem ar sevi. Lai jums neliktos, ka es esmu to visu izdomājis tikai pats, es gribu jums nocitēt dažus citātus no Erika Fromma. Eriks Fromms ir bijis tātad psihoanalītiķis, psihologs, filozofs, domātājs un tā tālāk. Un viņš ir ļoti daudz domājis par to, kā mēs uztveram pasauli. Kā mēs domājam, kā mēs tveram, kas ir tie mehānismi. Un tad viņš saka tā, pieredze, nu, kuru mēs piedzīvojam, pieredze, var tikt apzināta vienīgi tad, ja tiek uztverta, sasaistīta un sakārtota konceptuālās sistēmas jēdzienos un kategorijās. Bet tas, kā mēs kārtojam savu pieredzi, kādus vārdus lietojam, kādu sistēmu mēs tur izveidojam, viņš saka, pati sistēma ir sociālās attīstības rezultāts. Katra sabiedrība, praktizējot sev raksturīgu dzīvošanas, attiecību, izjūtu un uztveres veidu, vienlaikus attīsta kategoriju sistēmu, kas nosaka apziņas formas. Un šī sistēma darbojas kā sociāli nosacīts filtrs. Cilvēka kontakts ar realitāti ir tikai daļējs. Lielākā daļa no tā, ko cilvēks uzskata par realitāti, ārpus sevis vai sevī, sastāv no fikcijām, kas ir viņa prāta konstrukti. Viņš apzinās realitāti tikai tādā mērā, cik tālu tas ir nepieciešams viņa sociālajai funkcionēšanai. Viņš apzinās savus līdzcilvēkus tikai cik tālu ir spiests ar viņiem sadarboties. Viņš apzinās materiālo un sociālo realitāti, tikai cik tālu viņam ir nepieciešams to apzināties, lai ar to manipulētu. Es saprotu, izklausās sarežģīti, bet ļaujiet man jums izstāstīt vienu piemēru, kas varbūt paliks mazliet skaidrāks. Es redzu šeit cilvēkus. Jūs esat reāli. Es ceru, tāpat kā es. Es redzu šeit cilvēku, sēž dzīvi cilvēki. Kādus no jums es pazīstu? Tādā nozīmē, ka esmu redzējis, zinu, kā jūs sauc, ar kādiem esmu runājis, vairāk vai mazāk.
Jūs esat ļoti konkrēti dzīvi cilvēki šeit. Kādus nepazīstu, pat nezinu, kā sauc. Kādus esmu redzējis, kādus neesmu. Bet jūs esat šeit ļoti konkrēti cilvēki. Tas ir, kas ir realitāte. Bet tagad pasakiet man, kas ir latviešu tauta? Kas ir tauta? Ko nozīmē jēdziens vārds tauta? Mēs taču viņu lietojam ļoti bieži, īpaši šajās dienās. Daudz lietojam šo vārdu – tauta. Kas jūs esat? Jūs esat tauta. Jā, daļa no tautas. Ja? Bet patiesībā tauta ir vienkārši vārds. Tas ir jēdziens. Tas ir simbols patiesībā. Es varu pieiet pie katra no jums. Es varu ar katru no jums aprunāties. Jūs varat pateikt, kā jūs sauc. Es varu par jums kaut ko uzzināt. Bet es nespēju aptvert 2 miljonus. Vai nu cik nu mēs tur esam. Es nevaru ar katru no 2 miljoniem aprunāties. Es nevaru pajautāt katram no 2 miljoniem, kā viņu sauc. Es nevaru zināt, kā viņam katram klājas. Līdz ar to es nespēju aptvert realitāti. Tā vietā man ir jēdziens galvā. Tauta. Un cik vienkārši viss paliek. Tauta. Mana mīļā latviešu tauta. Bļurk. Ja? Tauta. A, aiz tā jēdziena tauta ir katrs konkrēts indivīds ar savu dzīvi. Kam es netieku klāt vienkārši. Bet manas funkcionēšanas nolūkos. Nu, lai man nerastos sajūta, ka es esmu traks, ka es esmu sajūtas prātā, ka es taču netiek klāt pie katra cilvēka, es lietoju jēdzienu tauta. Un tiklīdz, kā man ir jēdziens tauta, es varu ar šo jēdzienu kaut ko izdarīt. Es varu viņu glorificēt, es varu viņu nozākāt, es varu viņu ar viņu manipulēt, es varu jums kaut ko stāstīt, un lietot šo jēdzienu tauta tā, ka jūs sākat raudāt. Es varu sākt dziedāt kaut ko par latviešu tautu, kādus dzejoļus skaitīt par latviešu tautu, stāstīt, kādas šausmu lietas latviešu tauta ir piedzīvojusi. Es varu jūs novest līdz asarām ar šo jēdzienu tautu. Es varētu jūs iedvesmot ar šo jēdzienu tautu. Bet tas ir jēdziens. Tas ir vienkārši jēdziens, ar kuru mēs manipulējam. Un turklāt, manipulējam tā, kā gribam, es te sadzirdu, ja? Vai kā vajag kādreiz, vai kā ir izdevīgi šad tad. Ja? Tas ir tas, par ko Fromms raksta. Mēs nespējam tvert visu realitāti. Mums ir fikcijas, mums ir konstrukcijas, ar tā mēs spēlējamies. Šo jēdzienu tauta, tikpat labi varētu lietot jēdzienu baznīca, jēdzienu draudze. Draudze. Mēs esam draudze. Piedošana, mūsu draudzē ir pāri pa 5000 cilvēku. Es pat nezinu, cik precīzi. Bet tas nekas, jo man ir jēdziens draudze. Ar to es varu izrīkoties, kā es gribu. Tas ir, par ko runā Fromms. No tā veidojas mūsu realitāte. Mūsu realitāte veido valsts, tauta, draudze, baznīca, krievi, latvieši. Šādu jēdzienu ir ārkārtīgi daudz, no kuriem tiek uzkonstruēta mūsu realitāte, mūsu interpretācija par realitāti. Fromms saka, es apzinos tikai tās visas domas un izjūtas, kam ir ļauts izspiesties caur šo trīskāršo filtru, ko veido valoda, loģika un aizliegumi. Tas ir filtrs. Katra cilvēka galvā ir filtrs, kur veido valoda, loģika, saskaņā ar kādu mēs domājam,
un dažāda veida aizliegumi, kas pastāv sabiedrībā, nerakstīt kaut kādu, par ko nevajadzētu runāt, ko nevajadzētu saukt vārdos, par ko nevajadzētu domāt un runāt un tam līdzīgi. Tas ir filtrs. Katra sabiedrība izveido filtru. Un mēs no bērna kājas mācīdamies valodu, mācīdamies uzvesties, klausīdamies, ko mums stāsta, mācīdamies, kādā veidā mums māca. Mums galvās lēnām izveidojas filtrs. Un tas ir starp mani un realitāti. Un šī filtra ietvaros es mēģinu kaut kā darboties. Citiem vārdiem viņš saka, tā kā apziņa reprezentē tikai nelielu, proti sociāli nosacītu pieredzes fragmentu, bet bezapziņa reprezentē universālā cilvēka pilnību un dziļumu. Tad apspiešanas rezultātā es, šī nejaušā sociālā persona, tieku nošķirts no manis kā veselās cilvēciskās personas. Bet īstenībā es esmu svešs pats sev. Un tikpat lielā mērā svešs man ir jebkurš cits cilvēks. Es esmu atšķirts no cilvēciskās pieredzes plašā lauka un palieku cilvēka fragment. Kurš pārdzīvo tikai mazu daļiņu no tā, kas ir reāls viņā un kas ir reāls citos. Mums nav pieejama plašākā realitāte. Viss ir filtrēts un mēs pat sevi īsti neapzinamies līdz galam. Tad lūk, apzināt to, kas ir neapzināts un tādējādi paplašināt savu apziņu, nozīmē rast saskarsmi ar realitāti un uzzināt patiesību, intelektuāli un emocionāli. Un redziet, draugi, te ienāk mums tā grēksūdzes ideja iekšā. Grēksūdzei var būt divējāds pielietojums. No vienas puses grēksūdzi var izmantot kā represīvu metodu. Teim. Superego kontrolē par ego. Grēksūdze kā represīva metoda. Grēksūdze kā mehānisms, kā ļoti konkrēts filtrs, kā mani paturēt noteiktā kastītē, noteiktās robežās, noteiktā sistēmā, schēmā. Jo kas ir grēksūdze? Es nododu pats sevi. Es tā sakot, nostučīju pats sevi. Labi, ja vēl Dievam, bet arī tam priesterim vai mācītājam vai vēl kādam. Es nododu pats sevi, ko es domāju, kā es jūtos, ko es grasos darīt vai ko es esmu izdarījis. Un totalitārās sistēmās jūs zinat tādu stučīšanu, tāda vienam otra izspiegošana un nodošana ir ļoti normāla lieta. Pašcenzūra totalitārās sistēmās ir augstākā pilotāža. Kad tev pat tevi neviens nespiež, tu vienkārši zini, ko tu drīkst un ko tu nedrīkst, kas ir labi, kas nav labi. Un tu sāc cenzēt pats sevi. Tāpēc grēksūdze var tikt izmantot kā represīvs mehānisms var tikt izmantot. Paturot cilvēku aizvien tajā pirmā līmeņa reliģiskajā pieredzē, liekot viņam tur funkcionēt pa noteiktām schēmām, pa noteiktiem ceļiem, tā kā tādai žurciņai, kur tur palaiž un atver vaļā vienas durtiņas otras, bet tur tas labirints visu laiku tiek uzraudzīts, tā sakot, no augšienas. Grēksūdzi var lietot tādai represīvai lietai. Bet grēksūdze, manuprāt, tas labākais pielietojums būtu, ja mēs esam piedzīvojuši to otrā līmeņa reliģisko pieredzi, to, ka tie korķi ir izsisti un es esmu patiešām atvēries Dievu klātbūtnē, tad grēksūdze mēs varam izmantot kā atgādinājumu tam, ka es esmu cilvēks, mana spēja redzēt ir ļoti ierobežota. Es nespēju līdz galam kontrolēt visu.
par laimi man ir Dieva klātbūtnes pieredze. Un es uzticos tai. Un grēksūdze var izmantot kā šādu instrumentu, lai nemitīgi sev atgādinātu par to plašāko garīgo pieredzi. Froms par psihoanalīzi saka, analītiķim ir jāceļ racionalizācija pēc racionalizācijas, balsts pēc balsta, lai pacients vairs nespētu pretoties, lai viņš izlaustos cauri fikcijām, kas pilda viņa prātu, un pārdzīvotu realitāti. Proti sāktu apzināties to, ko līdz šim nav apzinājies. Šis process pacientā bieži rada lielas izbailes, kas reizēm, ja nebūtu analītiķa mierinošās klātbūtnes, viņu kavētu izlausties cauri viņu fikcijām. Respektīvi, cilvēks tik ļoti māna pats sevi, bet viņš vienlaikus jūt, ka kaut kas nav labi. Kaut kas ir slikti, bet tu neredzi to, kas ir slikti. Tu nesaproti to, kas ir slikti, jo tu turpini mānīt sevi. Un tad tu aizēj pie psihoterapeita vai pie mācītāja vai pie psihoanalītiķa vienalga, pie kāda cilvēka, kurš ir spējīgs tvert plašāku realitāti. Un tas speciālists, tā sakot, viņš redz to tavu šaurību, viņš redz tās schēmas, kas tev ir galvā, viņš redz to tavu sasaistītību. Un viņš lēnām, pamazām brucina vienu konstrukciju pēc otras, vienu atbalstu sistēmu pēc otras. Un tas ir bailīgi, un tas ir nepatīkami. Jo tu paliec aizvien trauksmaināks, aizvien sliktāk jūties. Tu jūti, ka viena atbalstu sistēma aiziet pa pieskaru, otra atbalstu sistēma. Viss brūk un jūk, ko tu esi līdz šim sapratis, kas ir dzīve, kas ir patiesība, kas ir realitāte, tas viss brūk un jūk. Bet tajā procesā tas cilvēks ir blakus. Un ja tu viņam uzticies, un ja tu zini, es drīkst viņam uzticēties, tad tu pārvari savas bailes, un tu ej kopā ar šo terapeitu, mācītāju, analītiķu, vienalga ko, tu ļaujies, tu ej viņam līdzi. Līdz viņš tev saka, zini, bet šāda ir patiesība. Un tev nokrīt tās zviņas no acīm, un tu to patiesību ieraugi. Lūk, tam varētu līdzināties privāta bikts. Ja mācītājs vai priesteris, pie kura cilvēks aiziet, pats ir piedzīvojis to plašāko realitāti. Ja mācītājs vai priesteris zina, ko nozīmē dzīvot vecajos priekšstatos, ērtajos, schematiskajos, kur viss ir skaidrs pa plauktiņiem. Viņš zina, kāda līdzinās dzīve tur. Bet tad viņam ir bijis tas caursitiens, un viņš ir piedzīvojis šo plašāko realitāti, šo Dievu klātbūtni, un viņš zina, ka tas ir kaut kas, kas nemaz nelīdzinās tam iepriekšējam. Un tad, ja mācītājiem vai tam padomdevējam šāda pieredze ir, tad viņš klausās tajā cilvēkā, kas pie viņa atnācas, Un viņam ir skaidrs, viņš runā frāzes, viņš nesaprot, ko viņš runā, viņš lieto vārdus, bet viņam tie ir tukši vārdi. Tas tāpat, kā es teiktu, tauta, bet tas ir tukšs vārds. Ko tad ir tauta? Ja? Ja es būtu parunājis ar katru atsevišķo cilvēku, tad es zinātu, ko nozīmē tauta. Bet šajā gadījumā es nezinu, ko nozīmē tauta, jo es neesmu parunājis ar katru atsevišķo cilvēku. Un es saku tauta. Šis jēdziens ir tukšs. Un šādu tukšu jēdzienu mūsu dzīvēs ir ārkārtīgi daudz, draugi, vairāk nekā mēs to gribētu. Vairāk nekā mēs to gribētu, mūsu dzīvē ir tukšu jēdzienu. Un tad lūk, grēksūdze. Privātbikts būtu tas mirklis, ka ja vien es būtu piedzīvojis to korķisišanu un būtu piedzīvojis to
plašāko Dievu klātbūtni, tad turpmākajā dzīvē grēku sūdze vai privātdikts būtu tie mirkļi, caur kuriem es sev atgādinātu. Nemāni sevi. Netaisi fikcijas. Nebūvē konstrukcijas. Tāpat sagrūs. Bezjēdzīgi. Atceries, kas tu esi. Konstruktors. Atceries, kas ir Dievs. Tā absolūtā realitāte. Atceries, ka ik pa laikam tev aizkritīs širmes, kāds tev atkal uzliks galvā filtru, tu atkal neko neredzēsi, bet grēksūdzes ir tie mirkļi, kuri man atgādina par manu būtību patieso. Un tad tā ir īsta grēksūdze. Tad tā ir patiesa grēksūdze, kas ir sasniegusi savu mērķi, izsitusi no manām kāja apakšas visas manus spieķīšas un manus tos, nu kā veci cilvēki ietatiem, ja? Staigulītis, ja? Visi mani staigulīši ir izsist no kāja apakšas, ja? Es esmu kails, ja? Pliks Dievu priekšā. Tā ir tā grēksūdzes, manuprāt, dziļākā ideja. Kamēr vien mēs tur rotaļājamies ar kaut kādiem jēdzieniem, vārdiem, tur tā un tā, mēs aizvien demonstrējam, ka mēs esam pirmā līmeņa tai reliģiskajā pieredzē. Kas rodas no mūsu smadzeņu īpatnībām, no visādiem neapzinātiem, neizprastiem impulsiem, tos mēs interpretējam kā dziļu garīgu pieredzi, bet tā nav dziļa garīga pieredze, kamēr mēs esam spējīgi ar to manipulēt. Ar Dievu manipulēt nevar. Ar Dievu manipulēt nevar. Ar pirmā līmeņa pieredzi manipulēt var lieliski. Gadiem ilgi. Var nodzīvot mūžu, un justies ļoti reliģisks cilvēks, un tādi mēs arī esam, reliģiski cilvēki dziļākajā būtībā, bet tā ir pirmā līmeņa reliģiskā pieredze. Nu, lūk, draugi, es saprotu, ka ļoti iespējams bija sarežģīti, un varbūt esat apjukuši un nezinat tagad, ko iesākt ar šo, ko viņš mums izstāstīja, bet... Nu, es ceru, ka varbūt mazliet kaut kā. Vai jums ir jautājumi? Uz ko? Kur lai pierakstās uz ko? Uz grēksūdzi? Ā, uz grēksūdzi, jā. E-pasts mans ir zināms, jā. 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 Jā, jā. Jūsu grēki tiek piedoti tajā brīdī, kad jūs labā ticībā un paļāvībā esat atnākuši kaut vai uz dievkalpojumu, kopā ar visiem pasacījuši grēksūdzes vārdus, mācītājs ir pajautājis, vai tā ir jūsu patiesa grēksūdzēšana un lūkšana. Jūs esat ieskatījušies sevi un sapratuši, jā, es te stāvu tāds, kāds esmu, ar visu savu bagāžu, ar visām savām nastām, Un mācītājs saka, jā, tavi grēki tev ir piedoti. Viss, viņi ir piedoti. Jūs esat brīvs cilvēks. Jums tiek iedot atkal balta lapa un sāciet rakstīt no jauna. Problēma tikai tā, ka dievkalpojums vēl nebūs beidzies, kad lapa jau būs saķēpāta. Ja? Tā ir tā vienīgā problēma. Bet tā visādi citādi, ik reizi, kad jūs nākat Dievu priekšā ar grēksūdzi, viņš saka lieliski. Sāc no jauna, reku balta lapa. Ja? Un tā mūža grēksūdze, ko jūs minējāt, man izklausījās pēc bikts spoguļa. Respektīvi, kristīgajā tradīcijā, arī lutriskajā,
ir tas, ko dēvē par bikts spoguli. Tie ir, jūs sakat, punktiņi, bet dažāda veida jautājumi, kuri iziet patiesībā cauri 10 baušļu tematikai. Viņi ir tikai noformēti tādos dažādos veidos, lai nebūtu tā, ka viens pret vienu bauslis pārrakstīts, bet viņi ir noformēti ļoti dažādi, lai palīdzētu cilvēkam aizdomāties par to, kas tad īsti ar mani notiek. Ja? Tas ir, ko dēvēt klasiski par bikts spoguli. Šādi jautājumi šur tur ir literatūrā pieejami, un tie palīdz, jā, tie palīdz savas sirdsapziņas izmeklēšanai. Lai gan, draugi, es atkārtošos vēlreiz, manuprāt, grēksūdze nav tikai kaut kādu morālu pārkāpumu piefiksēšanai, bet tajā visā, kā es to centos izstāstīt, manuprāt, grēksūdzes dziļākais uzdevums ir palīdzēt mums pārtraukt dzīvot ilūzijās. Mēs esam ilūziju ģeneratori. Mēs nepārtraukti ģenerējam māņus, maldus, pašapmānu un ilūzijas. Tad grēksūdze ir, lai palīdzētu mums vērsties pašiem pret sevi, pret tiem maldiem, kuros mēs paši dzīvojam. Man liekas, es esmu taisns cilvēks. Paga, tu esi taisns cilvēks. A, kurš tur nokrāpās tur, kurš nodarīja pāri tam? Man jau liekas, ka es esmu tāds ļoti sirsnīgs cilvēks. Paga, kad tu sakliedz tur uz šitiem, kad tu tur pateici kaut ko ļaunu tiem? Respektīvi, mēs nemitīgi ģenerējam māņus un maldus paši par sevi. Grēksūdzes uzdevums ir to visu izārdīt un palīdzēt mums dzīvot tajā puslīdz realistiskajā izjūtā par to, kas mēs esam, kas ir šī pasaule un kas ir Dievs. Un sākt precīzāk pamanīt realitāti. Precīzāk pamanīt realitāti. Tas, ka es izvairījos no nodokļa nomaksas, tā nav apsviedība, tas ir bauši pārkāpums. Tas, ka es tur iekāroju kādu sievieti, nu tas nav, ka es esmu vecis, nē, tas ir bauši pārkāpums. Tas, ka es tur, nezinu, tur nodarīju pāri vājākam, tas nav, ka es tur varu jebko, nē, tu esi nodarījis pāri vājākam cilvēkam. Respektīvi, tas ir grēksūdzes uzdevums. Precīzāk tvert realitāti. Neaizbildināties un neslēpties aiz lozungiem, jēdzieniem, lieliem vārdiem. Aiz tiem ļoti ērti var paslēpt savu sīkmanību, savu riebeklību un visu pārējo. Un grēksūdze ir priekš tam, lai to neļautu sev darīt. Tāda ir mana izjūta par šo tēmu. Nu, kaut kā. Labi, draugi, paldies, noslēgsim tad ar īsu lūkšanu. Un atļaujiet man nolasīt tomēr 32. Psalma vārdus noslēgumu. Svētīgs, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki nolīdzināti. Svētīgs tas cilvēks, kam tas kungs nepielīdzina viņa vainu, kura sirdī nav viltības. Kamēr es klusēju, mani kauli panīka un man bija jāvaid cauru dienu, jo tava roka smagi gulās uz mani dienām un naktīm. Mans spēks izkalta kā zeme vasaras bulā. Tad es atzinos tev savos grēkos, un neapslēpu savus vainas. Es sacīju, es izsūdzēšu tam kungam savus pārkāpumus. Un tu piedevi man grēka vainu. Tādēļ, lai ik viens ticīgais tevi piesauc posta laikā, kamēr tu esi atrodams. Ja arī lieli ūdeņi veltos, tie viņus neaizsniegs. Tu esi mans patvērums. Tu mani sargāsi briesmās, tu liksi atskanēt ap mani pestīšanas. Gavilēm. Āmen.
Paldies, draugi! Lai jums mierīgs vakars!